es nesenšos, es vienkārši dropēju. Es esmu uz korti. To kā jau vēsējies? Jā. Garšo? Garšo? Nu, nekas tāds. Tad, kurš tev labāk patīk? Nu, kebabiem? Neviens. Prosti pretīgliet. Kebabi, nu tā. Uz sabiem? Tā, ka bija pakistāns kebabs, tas bija ļoti labs. Tā, ka te pirmajā gadā? Tad, nē, tad bija tie daži tikai Rīgā, tad bija labi. Jā, tagad īsti neviens baigi neuzrunā. Nē, tu reidzi kaut kāds pāris gadus. Ir labākas lietas, ko ēst zupas, piemēram. Tu esi, kā sauc tavu vietu, kur tipa tikai zupas pārdod? Karotītes? Krišanas. Ne, karotītes ir briesmīgas zupas, tur briez sāls ūdens ar diviem kartupeļiem. Uz to visu mēs varam runāt arī mikrofonu. Jā, mēs arī varētu tā kā dīt pār ieslēgt. Vai arī varam neslēgt, tāpat zin kā. A tie bija ierakst, jā? Labi, es ierakstu. Labdien visiem. Čau, Kristar. Čau. Un šodien saram divatā. Viņš paklausīs. Jā, viņš klausās. Nomaksāja $70 par iespēju pabūt paklausīties, ko jūs... Latvijas Andy, kā bija šis tā... Kurš? Tas Milinākis, vai kā sāk? Jā, Andy Milinākis. Jā. Kas tas kāds? Nezinu to čau. Tas ir komits. Komits? Nu, man liekas, viņš arī repo. Ai, es nezinu, repo tagad. Jā, ne, viņš ir jūs. Ne, es repers vispār. Es ne repers, ne komits, demžēl nezinu. Jā. Bet tajā, šodien Edgars, visi jau būsim reāli, visi zin, kas tā esi. Nu, tur nevajag īsti tā kā paskaidrot. Man sauc Renārs Zeltiņš, un šis ir raidījums viens pret vienu. Viens pret vienu. Ko, kādas jautājums mēs to uzdosim, jā? Jā. Par geto games. Par geto games? Nu, jā. Un kāpēc nevajag zālīt pīpēt? Nevajag, nekad zālīt nevajag pīpēt. Zālīt vajag šnaukt. O. Un vēnā durst. Zālīt? Jā. Kā tu dari to? Es pats nekad vēl neesmu mēģinājis nekādas narkotikas, bet vai es esmu redzējis video, kur cilvēki sašņaucās marihuānas un tad iet sist ārā logus citiem cilvēkiem. Jā, tā arī tie vecrīgas, tas grautiņš. Tā arī sākās, jā, kāds bija sasplicējies marihuānu. Jā, jā. Kuru gadu? Kodā 8. Es nezinu, ko tu pēc protestēji. Kuro to veco busu apgāzi vēl to miliciju. Tas bija kaut kāds atlaists saima vai kas? Jā, nē. Jā. Nu, uz to pusi. Tur bija visus atlaists, tur ne tikai saima, tur visus līdz akopēju. Un tad tur bija tas Eder TV fujeks, kuram to acu izšāva ar to traumatisko lūdzu. Vedzēja abas. Ja godīgi, mēs tā godīgi starp mums. Tas ir vairāk, tu jāskatās internetā, mēs to neatstāstīsim visu. Jūs sen zināt, lai paprasu varbūt, kā to Berlīnas mūri no, nu jau, kāds notika? Var paskaidrot zināt, kā pa Berlīnas mūri? Kas ar to karu bija, pasaules? Beigās. Tas ir sarežģīts jautājums. Beigās. To, ko mūsdienīgāk parunāt. Kā tie vieta, piemēram, es esmu gribēju noslēdēt? Brā, man hujov. Nā, es tev arī. Jā, man dirsā vienkārši. Zai, bīt. Visi dirsā. Vai kuram hujovāk iet tagad? Jā, nu, Kristars sāc, man... Jā, divreiz dzērumā man pieķēra pie stūras. Nu, es dirsā. Jā, jau tiesības noņēma, bet divreiz. Liegumu vēl uzlika. Viņš arī cnībā, es domāju, ka tāds idiots, kas drauties mums vajadzētu arī nošaut. Ja tā godi. Tā, kur nošaut. Nē, nu, labi, pie stūras man nepieķēra. Pagaidām. Jā, pagaidām. Vēl braukājos apkārt. Nu, šis gars tam normāli iesēl. Ja godīgi, tagad jau viss vienā putrā. Nekas pēl tā kā nav atšķirīgs no viena no otra gada. Kā tev iesētās? Nē, nu, tā kā laba nav. Tā kā laba nav, viss jau. Šomēnes ļoti ilgs, tas mēnesis bija cenšos nedzert gaļu neēst. Cik ilgi izturēs tā? Nu, šomēnes, domāju, mierīgi izturēs. Vienīgi vīkendā būs šausmīgi jādzer, tas es neizturēšu, bet tā, normāli. Tas izņēmums. Drausmīgs laiks ārā, tas besī, ja nav sausti, nav D vitamīna, liekas, ka depresija, ja ir depresija, tad nav jautri, tad ir slikti. Lai gan bija fakts tāds, ka es tieši šo iedomāju, es nu beidzot jaustēt D vitamīna analīze, es aizgāju, man ir normāls līmenis, pilnīgi normāls. Es jau uz divam gadiem man bija sūdīgs. Tā kā, gan drīz nula bija lasenīs, bet tev tieši šeit taisīt tikai gaļas diētu. Jā. Tikai, jā, kā Jordan Peterson. Nē, bija viens čalis TikTokā, kas taisīja 30 dienas, viņš ēda tikai buljonu un malto gaļu kaut kādu lielu griezumus. Viņš it kā teica, ka viņš nomet kaut kādas 5 kilogramus, viņš šorēja vairāk tā kā ņem. Nē, no tas fakts jā, tikai proteīni, jā. Jā, un arī muskuļu uzauga arī, nu, viss tāds pozitīvās lietas. Jā, jā.
Dabiski steroīdi. Dabiskais, ļoti dabiski. Tu piedalīsi neapēc zemeslodes? Jā, neapēc. Tu viens no tiem, jā? Es esmu viens no tiem, es domāju, ka visiem tā vajadzētu. Ne, ne, varbūt janvārs pat nav tas labākais mēnesis, ka to darīt, jo janvārī tieši... Kā, labi, janvārī vajag pa jaunas es un tā, bet janvārī to garu par bišķi prasa, kurā jūnijā, jūlijā neēst garu, man liekas, pilnīgi izejot pārstāv pārties no alkohola un cigaretēm. Arī, faktis, jā. Kaut kā tam līdzīgi. Jā. Bet kāds tur tas pamats? Nu, pamats vienkārši neēst. Vienkārši neēst garu. Tas ir tā kā tīri vegāniski, lai... Veģetāri kaut vai. Jā. Tas ir tā doma, lai parādīt, ka tu... Nu, es to saskatu tā, ka... Ja tu katrā ēdienreizē arī tikai garu ar kaut ko, nu tas īsti laikam pareizi nav, vai ne? Kādēļ? Kāpēc jau pamatoju? Nu, no, man personīgi tas ir no psiholoģiskā viedokļa. Nu, tas arī pirmkārt ir dabai no foršas, ja mēs ēdam tās govis, kuras, lai uzražot tās govis vai... Bet govis jau minerāli mēs dod pretī. Mēs jau izmantojam visi no govīm arī. Nē, mēs izmantojam, protams, bet jā, lai uzturētu to govi, vajag šausmīgi daudz dabu tieši. Bet atkal, lai saražot kaut kādas šitas te... Sojas un visu tos zirnes atkal vajag paplašināt. Jā, tur mums izsēt visu Amazon izsēt, lai sojas plantācijas taisnē. Tik traki nav kā goviem. Es domāju, kaut kā... Nē, man tie ir, man arī es ļoti necīnos par katru dabas lēnu, bet man vairāk tas psiholoģiskais, ka tajā brīdī, kad es veselu vistu grūžu cepešplīti, es domāju, jā, bet tā ir tā vista, kurā es laukoju sevi garām un saku čau, tā kā un ka man viņa ētā. Protams, gaļa ir dahuja garšīgāk nekā kaut kāds sojas mēsla, vai ne? Un kamēr mēs nevaram uztaisīt kaut ko ļoti, ļoti līdzīgu gaļai, un viss arī šausmīgi dārgāks nekā gaļa, un es neesmu miljonārs, un man, diemžēl, tā gaļa jāpērk un jāēd. Un steiks ir garšīgāk, ka es ēdies pasaulē, bet var tomēr atrast arī pāris reizes, paēst arī tur kaut kādas citas lietas, kas ir šausmīgi garšīgas, kaut kādi biezeņi. Es īstenā, lai es varētu pārtikt no kartu par biezeņiem un sēņu mērķis katru dienu, man būtu pilnīgi sēdi. Jā. Nu, es nesam bija tajā Cozy Eats, jā. Tu esi darbījis, jā. Kas tas ir Blāmeņils? Uz Blāmeņu. Ā, tad tur es laikam neesmu bijis. Tur, protams, man vegāni, tas ir, ko par Edgar Fresh vēl nesam teica. Ā, tas tā, es tur biju, un es paņēmu burrito, un godīgi es nebiju baigi pārsteigts, nu. Viņš bija okei, okay. Es pat neapēdu visu. Jā. Jo tur bija kartupēji, un, protams, tu kartupēji sāēdi, es neko necīt negribu. Jā, vai tur ir vairāk argumentu, ko teikt par šito gaļas nēšanu, ir arī ļoti atšķirīgs, kādu tu gaļu iepērti sev. Un tā ir savu ziņā ētis, tā free range, vai kā sauc. Bija arī pat, jā, vai. Un tā, kas ir tajās te būdās audzēt. Bija arī tā debata par to, par tām antibiotikām, ka viņi baro ar antibiotikām, mēs ēdam to gaļu, un pēc tam mēs paši kļūsim rezistanti pret antibiotikām. Nu, nē, nu tur jau nav lieta, ka mēs kļūstam rezistanti, tas baktērijas, kas mūsos ir. Nu, jā, labi, okei, okay, visi. Bet, jā, nē, nu tur ir tas prikals, ka it kā tas varētu, bet, nu, viņi jau lieto pavisam citādāks antibiotikas, kas īsti nav saistīts ar baktērijiem, kas varētu tik ļoti ietekmēt cilvēku tieši. Un tu nolēdz to teoriju? Es nedaudz nolēdz, jā. Okei. Okay. Es redzu palodas tagad. Jā. Red Bulls, jā. Tu domā, tie kaļi Red Bulls? Jā, tie kaši. Tie labi, jā. Varētu būt. Tie labi. Kādi tie kaļi ir modēvs? Man grūti teikt. Es nāc kaut kāds 4 gadus sēdus kaļiks un tiešām interesē, kas jauns tie būs. Es arī nāc vispār. Es man vienkārši tiktu, kā rādās. Kaļik? Jā. Kur, piemēram, formas ir visādas. E-klases kaļiks. Jā, E-klases ir tie kaši kaļiki visādi. Tas ir grandios. Pikolrik. Arī kad Morty esi skaties. Nē. Jā, briesmīgi. Es pastījos 3 sērijas un nesaprotu īsti. Nē, nesaprotu. Tev nepatīk. Man to jāskatās. Nē, man nepatīk. Man ļoti patīk mūteni tāds kā Brickleberry, Paradise PD, Family Guy, Mr. Pickles ļoti patīk kā mūteni. Iesu pastīties visam Mr. Pickles. Ja jums patīk slimus mūtenis, tad Mr. Pickles būs jūs mīļākā pula mūteni. Es kaut ko esmu, man liekas, kaut ko esmu dzirdējis par to, jā. Man rādās Family Guy klipi visliek tik tā kā. Jā. Kā tu jūties? Es jūtos ļoti labi, jo tā kā skaties, tur ir kaut kāds trīs stimulācijas veidi tev. Tur tev pirmais ir Family Guy, tad ir subtitri ķīniski un angliski. Un tad apakšā vai viņam spēlē kaut spēli. Jā. Vai grebi kaut ko no ziepēm ārā. Tad ir tieši trīs minūtes. Maksimāli stimulējās to esi, maksimāli. Ļoti labi. Labi, sorry, mēs beigsim, paldies, es labu. Jā, nu visu labi. Sēdžēšu, man vajag paņemt vienu tabletes, mēs pašaļkam vienojamies. Skaļīgi aizies. Aizie pēc skaļīgi. Pagas iepauzēšu, lai. Nepauzēs, lai būs apakaļ, būs 30 sekundes. Pus minūte vai 30 sekundes. Viens vai otrs. Spots par kaļīgs.
Tas būtu labs, šeit mūzika labāk. O ne? Jā. Varēs savu jābuģi klausīties skaļāk. Jā. Īzus mūzika. Tu gan jau mīļākā mūtene šitā tā. Okay. Esmu atpakaļ. Tu... Es nemanu, ka tiešām kaļi papēdīju. Jā. Kas pa kaļiku? Tu tur vajag par tiekāšanu. Ibumeti. Mm. Katru dienu ibumeti iedzēt. Uz to pusi, jā. Tas daily dose. Viss ir slims es? Jā. Covid nekas nopratu. Mm. Nē, nē, man zobas bišķi sāp. Tāpēc ne, nevar jau tikt. Man ir otru dienu pie zobārta, man jāiet. Vienmēr ar tām zobsāpēm ir tā, tā kā novalst līdz pēdējiem brīdiem, un kad jau ir dirsā, tad tu tikai pierakstījies, un tad ir mēnesi jāgāja. Tieši tā, tieši tā. Nu, otru dienu beidzot jāiet. Tas ir briesmīgi. Man jebā vai nav? Ir ļoti, ļoti. No rēķina vai no sāpēm? Kas? No rēķina vai no sāpēm? Nu, nu tā, ka viņam vai kaut kas aizies riņķiņš un acis izdurs. Nē, ar to sajauks. Ar to huj. Jā, nu tā vēl pat, tā, tā neko. Nē, naudi sakrāts, 3 gadus krāvēl. Jum, kas sāk sāpēt zupas, ok, jāsakrāt. Jā, jāsakrāt. Nē, kaut kāds mēnesis, tāpēc jau es to gaļu nādu. Ar cik maksāt, ko blombi jau? Es tiešām negribu zināt. Ja parasti zināt, ka līdz 18 tad jāstais uz zupas. Bet man bišķi virs tā 18. Tev ir bišķi, jā. Minimāli. Tāpēc ir pagri, pagri. Šitas audio pišās, lai... Nice. Vismaz kāds. Nu, strādās. Fiasko podcasts. Jā, fiasko. Seibo. Šo prost pazuda? Mhm. No, ir atpakaļ. Jā, pasudā. Mr. MacBooks, bet viens ports tikai. Tā nav MacBook vai ne? Neko nevar pieslēgt, bet... Tāpēc, ka man šis adapters uz zemes nokrita ar izdatoru. Labi turpinu. Labi, viss turpinu, jā. Par šogad runājot, kāds tavs otrais gaidītākais pasākums? Gribēju tev pajautāt. Kodzu? Kāds tavs otrais gaidītākais pasākums šogad? Šogad... Nu, otrais pēc kārtā. Jā. Mēs visi zinām, kas... Mēs zinām, kas pirmais. Jā. Kas šogad vēl tāds ir? Pasaules čempionāta basketbola varētu būt diezgan gaidīts. Jā, viņš piedalīsies. Būs Japānā? Vai kur viņš spēlē? Japānā, Indonēzijā, Filipīnās, vienā no šīm trim valstīm. Nezinu, kurā valstī. Vēl nezinu, kurā spēlē. Nē. Jā. Un starp citu būs arī šis hokeja čempionāts. Latvijā. Jā. Atkal, būs atkal Latvijā. Sakarnēs, ka es ik rītiem ieslīdu telefonu, nav tā, ka es man te vienkārši līdz 5 minūtes uz darbā. Mēs esam vēl 5 minūtes darbā. Ā, tu atālinās? Jā, jā, jā. Tu esi viens no tiem? Es esmu no tiem, jā. Jumžēl. Okay. Tu hokejs, jā, Latvijas spēlēs hokeju Latvijā, Rīgā, Arainā, Rīga. Diemžēl, atkal vienā vakarā būs gan Latvijas Slovākija hokejā, gan Eirovīzijas fināls. Jā? Par ko mēs? Kā tas tur tā gadīties? Jā, vienmēr esmu. Pagājušais arī tā bija? Pagājušais, kad arī. Kaut kas arī bija tās frikos. Latvijai pusfināls bija vienlaicīgi ar hokeju vai kaut kas nomedzīgs. Trak. Bija tādas lietas, jā. Bija tādas bet tagad jau vairāk, kad atkal otro reizi, mums cik kopš 6. Gada nebija bijuši pie mums. Nu, tas tagad jau tāpēc, ka Baltkrievijā, jā. Tāpēc, ka viņi ir pretekļi, teiksim tā. Jā, jā. Pide. Var arī tā, var teikt, jā. Jau kāds backstories. Es nesu... Mums pats tā pats sāstīt. Apu to Baltkrieviju? Jā. Vai tur vispār garš stāsts klausies? Tas tur baigi. Tur vispār jau modrāk to internetu lietu, jā. Palasīties. Delfos palasīt. Pārkāls Delfi ļoti labi, jā. Cits neiesakīs no. Ne, Blet arī no. Ne, nu Letu varīt kā, bet portāls Delfi tomēr būtu vēlamāks. Ja, kurš tāds visneusacimākais ir? Visi pārējiem. Jā, visi pārējiem. Mm. Jā, ne, nu neatkarīgā būtu tā, nu, tāds līderis varētu būt tādos neusticamības, jau fake news kaut kādam. Yeah. Kaut kāds Aivaram Lembergam. Simpatizējošas ziņas. Informācijas plūsmi. Jā, jā. Kur viņš tā kā dominē vairāk. Pasāsiet pa jums, ko ir šis podcasts? Šis podcasts galvenokārt prosta bazarēšana. Nav nekāds baigais, tipa, baigais intervijas, nekā nav nekāds Gillinger pasākums. Lai gan man arī patīk, kā viņš to dara. Galvenokārt, nu jā, mēs prosta atnākam, apsēžamies, iedzeram. Parasti, kā vienmēr, jā, kā vienmēr mēs iedzeram. Mm. Ja kādam kaut kur jābūt rītā, tad mēs to nedarām. Kā jau šitā podcast, jā. Vairāk tāda lieta, ko tur uzlikt fonā klausīties mājās. Vai pats klausās par... Klausies podcast? Klausies savu podcast klausies? Ne, savu podcast ļoti maz
Bļēt, sanāk, klausīties. Un šodien īstenībā vajadzēja paklausīties, vajadzēja igrēt kaut kādu fragmentu, lai ko ielikt Instagramā, bet bļēt, es aizmirstu. Jūs atradāt to? Rītā mums jāliek, rītā. Ai. Jūs atradāt to cilvēku? Vai? Nē, nu mēs jau tikai vakar sākām meklēt. Ai, jā, mums tikai vakar. Vai grūti tā uzreiz atrast. Vēl neviens man atsūtīs, lai kam e-pastu. Jāskatās. Par kādu cilvēku iet runa? Mēs meklējām vēl vienu cilvēku bija zvaļā. Es domāju, iet prom, kāds iznāks manā vietā. Nu tā, lai bišķi pamainās. Jā, bišķi vēlēcīgāk. Smukāk vai vienkārši. Gribu vairāk piesaistīt kaut kādus jauniešus un vecus cilvēkus. Ļoti vērts. Ap 80. Tā kā Joe Bidens. Viesvērtams, jā. Tā kā Joe Bidens, kurš nevāk runāt. Kas varētu būt tāds perfekts? Grēmums Pauls. Grēmums Pauls. Šautauts. Paulam? Jā. 87 šodien. Nu, lai viņam... Vēlas mūs. Vai viņam ir ilgs mūs. Jā, ilgs mūs. Vēl 80. Vēl 80 maz. Jā. Tā viņam 87 jau 300 gadus. Jā, jā. Viņš vispār tā kā nemainās. Ko tu gaidi, kas viņam mainīs? Es domāju, ka viņš tā kā Blade'i sāks klausīties. Kaut kāds fāzes. Jā, fāzes. Mums kaut kāds mainīs. Sāks mamu reptaisīt. Jā, kaut ko uz to. Vismaz pavadījums beats vai ne? Kaut dārni bija uztaisījis. Jā. Ar The Weeknd kopā. Jā. Es dzirdēju pilno grandiozo projektu Jaunlatvija. Jā, es jau esmu nosūtījis naudu nopirkt. Jā, jau nopirkt, jā? Jā, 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 protams. Un kāds brauks skatīties jau? Protams, jā, es uzticos, izskatās ļoti uzticami cilvēki. Jā, pirmkārt, jā. Ļoti labi. Nu, es domāju, ka jā, tur mēs visi tiksimies. Muļķis būs tas, kurš tur nedosies, vai ne? Tieši tā. Tas tikā... Būsim, ka mēs visi tur čilosim. Jā, tad jūs visi pārējā redzēsiet. Tev visi mīnus, plus viens, 13. Janvārs te mocīsies, jā. Jā, savā Latvijā 1-0, būs Latvija. Es tur rifos, bet niršu skatīšos zīves, čilošu, jā. Ar Ernestu Riekstu. Pašu galveno dzēršu šampāni. Tieši tā, visi jūs te skatīsieties tikai šitās negatīvās ziņas, mēs skatīsimies zivis. Jā. Bet nu jā, tas Ernests Rieks, viņš tāds ļoti uzticams personā. Tāds ciets Rieks. Jā, tāds ciets Rieks. Kā es saku. Viņš jau tur mocīja tās administrātors viss. Kā viņš viņš mocīja pas tās? Vien kādu video pieejam. Video es neesmu redzējis, daudz sarakstus esmu redzējis. Apsūdzības vai kas? Nu jā, nu viņam taču bija visi tie hoteļi, visi šitie, uz Mērķeļa ielas un vispārējie. Tas, kas dega? Jā, arī tas, kas dega. Laikam tas varbūt arī nezinu, vai tieši viņam piederēja. Viņam bija Dahojā un viņa mocīja tās administrātors, tur algu nemaksāja, visi pēc kārts. Ideāli. Bet varbūt viņas nebija pelnījuši beigās. Varbūt, jā. Kāpēc Mērķeļa ielas rodeks tas viss? Jā, jā, jau viņas labi strādā. Es neesmu redzējis, ka es labi strādā un kaut kas nodeg. Jo godīgi. Vai ne? Kas tur beigās kaut dzērai tur sanāca? Vai? Kaut kā, ne, bija kaut kas, mums šeit, ka kāds tur mir viens cilvēks. Es liekas, sāks... tur vairāk. Tur vairāk. Jā, jā. Kad tu esi ne voltā piegādes kavējās. Jā. Sirds, tas ir 100%, jā. Tagad sadzērās. Jā, un kas vēl? Kas vēl? Mēs pa tēmām ejam ļoti struktūrizēti. Mēs pa ļoti struktūrizēti. Jā. Kas bija tajā šovā tu biji? Jā. Bija tajā vienā šovā? Kurā no visiem? Kurā šovā es biju? Tu jau esi tajā B-team šovā. Ah, The B-team. Jā. Es kur tas vispār? Kas tas Rīgā? Tētāt. Nedirst. Rīgā? Bet, nē, man kāds tas ir šis šovs, kur es viņu varēju nostīties? Tēt plus. Tas ir tas, kas sagrēba Latvijas Telekomu. Viņam bieži mainās nosaukumi. Bija kaut kāds shortcuts. Miljonas nosaukumi, tur ir Helio, shortcut, tēc, tā ir prosta... Tas ir nu tā pata lieta, jā. Prosta televīzija. Jā. Tā kā Go 3. Aplikācija, televīzija, viss kaut kā var būt. Tur bija, tur joprojām ir pieejams, ar noskatīties. Nu, teiksim tā, neatstās vienaldzību tas šos, es domāju, noteikti. Tur dodas ar noķert visādas emocijas. Smieklus, cringe, prieku. Kāds var just līdzi. Viss kaut ko var notiek. Es domāju, ka vienalga tik tur skatās. Tu biji galvenais tur? Nē. Nu, vadītājs kaut kāds? Viens no vadītājiem, jā. Jā. Viņš ir tāds ļoti specifisks, jā. Specifisks, jā, es teiktu, jā. Tā kā X-faktors, bet tā kā TikTokā. Bez Joe Rogan. Un talenta bez arī. Nē, nu, jā, kaut kāds talenta. Bez nekāda. Tad bija, es esmu kaut ko, tā kā, vairāk draudzina skatājās iesties, ka kaut čaļi vienkārši filmē kā baida cilvēks, ko tādu. Nu, varbūt. Bija kaut kādi jātais, ko izaicinām, vai kas tur bija tur.
Jā, varētu būt. Bija kāda reka. Kā tu piekriši šitam vispār? Man pasauca, un es teicu jā. Pēram tā. Ko teicu, vai tik brīvs tā nedēļa? Nu, jā, varam. Un tad es teicu jā. No, viņš vienā vīkendā? To es neteicu tagad. Bet, ne, vīkendā, ne, tad bija vairākas nedēļas tā filmēšana, protams. Sakplāna, un tad vairākam dienām visu kaut ko runāt. Kroču sapiķoju tā? Nu, tas nebija galvenais. Vairāk bija izpalīdzēt cilvēkiem, kurus jūs atbalstu projektu. Un, nu, draugi vārds sako taisi, un tad es teicu, jā, aiziet. Trelīnu un zutistiem. Labi. Tad tev labi čom? Jā, ļoti. Zutis tādu paiktu tā zem radars tagad. Kādā ziņā? Policijas? Nē, tādā ziņā, kad baigi nav, nerādās TikTokā un tā tālāk. Nē, es esmu kaut strīms, bet nav tāda ažiotāža nav. Man gan visur viņš rādās. Jā? Es nezinu, kaut ko es mums pamanīju algoritmus. Jā, mums algoritmus. Man rādās. Viņš jau vēl bija tikai box akadēmija, tik visu laiku. Nē, nu tas jā. Tagad viņš būs arī tā, tur slavnīgs uz filtru. Ā, to es redzēju, jā, Facebookā. Mums šeit tieši Delfa vai kas ir. Ā, mums ir filmēs Facebookā, jā. Tev vēl piedāvēšu slavnieku filtru? Nu, man liekas, ka nē, bet es šitiem nepiekrīt. Tu negūsi tas piekrītājs? Nē, kā te gadījumi, man tas nav vajadzīgs. Sēd pie ja es kaut ko gribu parādīt, tad es nofilmēju Instagram, piemēram, tagad. Paņemsim nofilmēsim. Paņemsim nofilmēsim. Reki ir slavenība bez filtru. Jā, sveiki, šobrīd atrodos podcastā 200 tonnas kultūras. Tā ir Rikards un Andrejs. Andrejs Emīls. Jā, Andrejs Emīls. Gaidiet podcastu jau drīzumā, lai jums šodien. No, cik mēs jāmaksā? No, tur jā, pēc tam atsūtīšu rēķinu. Okay. Pieprasīm atsūtīt. Kas tev cita dālēs, Svetbank? Revolut, protams. Tā, lai atmaskāt. Man ir akses, like, e-pasts Revolut, lai es kaut kādam tur... supportam atbildi, jo man ir nobloķēts konts, un viņi tā kā man... To ignorēja. Jā, jo man viņi tur, es tur ielikot 10 eiro, man prasīja kaut kādu tur nodokļus deklarēt, vai ko tur, tā cik tā... es tā kā katru gadu pelnu, jā. Bet to, ko naudu tur nācēkšā? Nē, es tikai tos 10 eiro ieliku un turēju. Turētājs, turētājs. Zikā, naudai tomēr vērtība augsies kādā brīdī. Jā. Tāpēc labāk viņi ielika kontā un atstāt. Maldē visu laiku vērtīgi tikai auga nav. Un zikā, kāda slādes investors teica. Tīpaši to mēs redzam pēdējos gados. Zemu pārdod augstu. Kā inflācija to arī nozīmē? Tas, ka tas 1 eiro būs pa 20% vērtīgāks pēc gada. Tieši tā. Piepūšas cenu. Jā. Un tāpēc nav jāga tērēt naudu. Jātaup. Vispār neko nevajag tērēt nekam. Jātaup un... Nu, es gaidu revultā, kad jūs mums sūdīsiet. Un to ir smart ID atvērts, es neuzticos to vairāk. Man vispār izdējušiem maksājumus revultu nobitē. Kāpēc? Labi, nestāst. Jā. Labi, nestāst. Nē, nav nobitēt, bet kas tev notiek ar to pēdējo maksājumu? Man redzēju, viņam aizsūtīt pa degvielu naudu, un es tā kā uzlikus, viņu uzspēt. Vārds Kristars spiež virsu aizsūt, rāda, ka aizsūtīts. Un tad es gaidu, ka viņš pateiks, ka ir vai kaut kas, un man rādās tie 20 eiro aizskaitīt. Bet tad viņš uzrakst, ka nav, un tad nu, tur bija kaut kāds divains konts, kaut kāds nevis HABA, bet UNLA kaut kāds pievienots. Es pat nezinu, kas tas ir. Un lai tas ir, man liekas, vai tas nav SEB. SEB. SEB banka. Galvenais vārds ir manējais. Jā. Uz manu vārdu, bet konts pavisam cits. Jā. Varbūt tur bija tikai vārds tavs, varbūt es kādam citam cilvēkam. Nu, o kurš, kuru, cik tu Kristēžus zini vēl? Es zinu vēl divus, man liekas. Es arī vēl zinu divus. Un es man liekas, dafikā zinu. Viņš jau pēdējumā saglabāt telefonā, ka jaukumiņš ar kaut kas tāds. Bet tad jau tā viņš rādās. Rūksīts. Man ir tukšums. Vienkārši viņš zinu, tukšs vārds. Blank. Jā, blank. No color ID. Es visiem zinu, bet kā var piezinīt tipa bez color ID? Jāpievērt, man kaut kas kaut sākumā ir. Restīta, nu, četri, es nezinu, kaut kas tur, un tad tu var no color ID. Iegublēšu to lietu. Šaupu, tad jau vajag kaut ko jailbreakot vai kā? Nē. Es tev varu uzzinīt, ka no kalorē dīmēji, ka švaigi uzrakstīt sākumā kodu. Bieži es zvanīgs tā? Nekad. Es neredzu jēgu tam. Jā. A kāpēc tas vispār ārtēlis padomā? Tas jau tā kā, nu, bļē, vajadzētu redzēt numuru. Nu jā, nu varbūt kādam tā vajag, lai tu neredz, kas tev zvani. Bet nevar viņam uzzinīt atpakaļ. Kādam vajag, lai... Tu jau esi viens no tiem zvanītājiem. Es ja man būtu viena lieta, ko es aizlieku, laikam tie būtu telefona zvani. Man tieši otrādā. Telefona zvani? Nepatīk telefona zvani, bet patīk. FaceTime. Man zvani vispatīk.
Nē, man tieši šķiet, ka FaceTime ir. Ja tu, tāpēc, ka tev patīk tavs FaceTime. Jā, man patīk. Tu sācis prosēt. Jā, es sācis. Tu arī poršas runājas, redz sev fonā. Tu skaties tikai uz sev. Tev arī porno nevajag, vai ne? Tev liek spoguli tikai. Pat spoguli nevajag vairāk. Prātīgi. Nē, man tā zvanīšana nepatīk, jo tādā ziņā, ka ja man nepabrīdina, ja man pasaka, o, šodien piecās sazinamies, ok, es tur sagatavošos, es tur... Jā, nu jā. A tagad man zvanīt kaut kas un teikt, ko tu necelnēji uz podkāstāšu, un es nevaru šobrīd runāt. Nē, nu tādā ziņā, jā. Tā, kad es zvanīšu, tad tas cilvēks būs podkastā vai gulēs. Jā, bet tev vajag šitā tā voicemail uzlikt, zini, ka tu vari, piemēram. Jā, vai piemēram, var uzrakstīt WhatsAppā vai Messengerī kā normāli cilvēki. Uzrakst, čau, es gribēju pateikt, ka otrdien ejam sēņot, es nezinu. Jā, ok. Es... Bet tas ir pārāk vienkārši. Jā, jo, bet tā, ka man viņa piezina, un es biju, un es nenormāli sakurījies, un pasaka, otru dienu, ejam, sēļot, jā, obligāti, un es aizmirstu to. Ja man uzraksties pēc tam, pareizi, reka, man bija pierakstījis, ka man sēļot, jā, tādā ziņā. Un ja vēl tev nosauc desmit lietas, tā kā, otru dienu sēļot, divos 14 ir vilciens no tās, no Tornikalna stacijas, jāvalk obligāti sarkani zābaku, un mums visiem dreskaudā ir jāpaņem katram par trīs pīrāgiem, viens kāposta, viens speķa, viens ar asinīm. Un tad, un ja to visu uzrakstu, to var pastīties, kas tad bija. Tad tev lapiņu pierakstīt uzreiz, jā. Nu, ja pastīties teicis, ka bija sakurījies, to es papīrīšu uzrakstītā, tā. Bet es nevaru, kur jau tie naturēt līdz zīmumu papīru, man jā. Kas tev, tu gribi teikt, lēša mulca, kas tikai vēl ne. Tev nav plānotājs kaut vai? Ja tev ir virs 18, tad tev nav plānotājs. Nu, īsti, ne, nu, ir kalendārs, bet es jau runāju par tas telefonā, bet es telefonā runāju, ka šitā, paika sarežģīcijas. Tev vajag otru telefonu? Jā. Kā barīgā? Jā. Vajag. Jā. Tie ir, lai man būtu, kur pierakstīt, ko man stāda. Kā plāt? Nē, vai iPad? Jā, iPad ir zīmola. Jā, vēl zīmola, tas vispār ir, lai visi domā. Tas ir ahojena. Jā. Nē, man arī nepatīk, ka tīpēc neplānoti zvana kaut kādu nopietnu zvanu, kad mamma piezina tas pofīgi, ja? Jā. Kad tev kaut kāds priekšnieks zvana. Ah, jā, mamma zvana, tas ir okei, okay, tas ir vajadzīgs, tas ir super, bet ja tev zvana kaut kas, kas var, tu varēji uzrakstīt kaut ko. Zinām. Jā, bet kas man visvairāk besī, kad tu ieliec kaut ko pārdošanā Facebookā vai SS-ā, un tev fujieki visu laiku raksta. Tad es saku, kad es parasti kaut ko pārdodu, es pierakstu tikai zvanīt. Jo tad tu uzreiz acijā, tos, kuri ķipē nenopietni, Facebookā ir tīpaši, tev messengers pilns, kas tur ir tas default, tas te? Kings Alkvart nav, vai kas? Vai, nē. Ko ir tu? WhatsApp? Jā, nē, pa Messengeri. Messengeri. Ah, tas ir is this still available? Jā, is this still available, jā. Un tu tev ir prosti, šitā sarakstā ir is this still available. Mm. Jā, bet tāpat tu ieliec to, tāpat nezvani kāds. Tad vēl ka neliec. Jā, es neko momentu. Nepārdot, prosti visi kā... Mums liec dārgāk daudz. Un tad man apsaukās, kad es esmu loks, ideāls pidars. Bet, jā. Mm. Nu, man tās Nu, viss, o. Ko vēl vajag? Kas vēl jauns? So. Tā labs fonds ir kas? Cipariem. Cipariem? Tā kā Jabu Džin kovar. Cipar fonds? Fonds tam pulsinim. Jums jaunais AVS tiesku? Jā. Es lēpni apdeitoju, tagad man telefons īslabi neiet atkal. Jā? Mhm. Šito apdeitot būtu vienkārši. Es vakar pildīšu tās tā kaut protokols laboratorijas, dar man vienkārši neiet šitas tā fotomēt. Vienkārši es iespiešu kaut 5, man kāds 10 sekundes, vienkārši viņš tālu sastīns. Un beigšu saspējot savu kaut kas, kas bija spiedzi. Tu vispār kaut kur mācījies? Ko tu studēji? Jā, es studēju Latvijas lauksaimniecības universitāti. O, Dželgavā. Un sociālo zinājumu fakultāte. Es pabeidzu vienu kursu un pateicu, pietika. Vislabu. Es tev pilnībā neko neiemācījos, manuprāt. Bet labi pavadīju laiku, uzzināju, kas ir studiju laiks. Kas tas apmēram ir, nu, man gāju, es sapratu, ka tas nav man īsti. Un es braucu uz Rīgu strādāt labāk. Tā ir tas milionārs. Es esmu vairāk nekā milionārs. Mani draugi, mans zelts. Es esmu multimiljonārs, teiks tā. Jā, vai nekā tas to skaties, jo nauda jau nav vienīgā vērtība. Nav vienīgā vērtība, bet jā. Es teiktu, ka iespējams, ka pat galvenā. Tomēr ir, jā. Bieži vien, nē, es sapratu, ka... Piemēram, veselība ir arī vērtīgāk par naudu, vai ne? Mm-hmm. Bet te, ka man, piemēram, jāiet pie tās zobārsts un prasīs to naudu, tas nevar aizķirot savus draugus, kas arī ir milzīga mīlestība, kas ir milzīga vērtība. Jā. Tomēr kaut kā pasaulē novienojušies, ka to naudu izmanto kā to apmaiņas procesu un tomēr daudz ko var mērīt naudā. Pēc, nu jā, nauda diezgan tāda pasvarīga lieta, tomēr dienas beigās ir. Es nesaku, ka svarīgākā. Bet, ja nauda ir pietiekama, lai par to var neuztraukties, tad tu var teikt, ka nauda nav svarīga, laikam kaut kā tā. Okay, so.
ka tu jau esi šis te... Steve Jobs, jā. Vai Elon Musk. Nu kaut vai Ivars Lembergs. Jā, vai ne? Kaut sāksim ar to, vai ne? Jā. Uzskatām piemēram. Jā. Ne, man patika, kad viņi izlēja no cietuma tā interviju. Jā, kur viņš to visu rimī nopirka. Jā, viņš tur iznāk ārā to Moncler jaku, ko tā interviju pasniedz. Fuieks no cietuma. Tā kā repers iznāk ārā, zini? Tā kā uzliek atpakaļ ķēdes un nāk atpakaļ runāt visiem. Viņš jau tā arī uzvedās. Jā. Viņš ir viņš balsoja? Par Ivaru Lembergu? Jā. Viņš jau minus kandidāts. Visu, es pa viņu Eirovīzijā balsošu. Viņš jau Eirovīzijā pirmajās rindās sēdēs. Supernovatājs. Es domāju, ka noteikti, jā. Tas viņu mēs no mīrāk. Jā, viņš nebūs vadītājs, jā. Jā, pats vadītājs kopā ar, iespējams, kādu citu pazīstamu personu. Mm-hmm. Ar tevi moši. Nē, ar pazīstamu kādu labāk. Jā, labāk ar pazīstamu, jā. Labāk pazīstamu. Tu jau nepiekristi, jā. Man nepatika. Tomēr nē, jā. Nu jā, Kristē, kas notiek? Jā, es pastāstīju par sevi. Man fotomāte vakar nestrādāja. Kas tev nestrādāja? Fotomāte. Nu tas ir tā kā, tas ir kalkulators telefonā, kura kamerī kā izmanto, bet vienkārši baigi labi ir lielām funkcijām izmantot. Ah, fotomāte, saprat, jā, tu nofočē kaut kādu uzdevumu. Jā, bet tā funkcija, uzdevumu. Bet pēc idejas tā fočēšana ir otrajā plānā, tur vairāk tas, ka tas kalkulators iekļauj visu, ko gan augstāko matemātiku, gan visu. Ah, tu kaut kur mācies augstāko matemātiku? Man bija pagājuši viņā mācās. Ah, patika? Nē. Tas ir, iedomājies, tu esi pabeidzis. Tu esi pabeidzis vidusskolas kursu, tev šķiet, ka matemātika pieteikama un visu, ko vajadzētu saprast, saprotams. Un tad tu iedod lietu, kas nav balstīta uz jebko citu, ko tu esi mācījies. Un sāc no nulles. Jā, kaut ko tādu atceros, jā. Jā, tas ir tāds, nu, nepatīkams solis. Tehniskajā universitātē. Tas ir vajadzīgs. Tāpēc es domāju, sākšu savu biznesu. O, jā. Ar podcastu? Nē. Ar podbeidz tu ir nopelnīts. Domā, Latvijā var pelnīt tādu normālu? Nu, jūs jau piemērs. Ar podcastu? Ar podcastu. Nē. Nu, teiksim tā, neaiziet mīnusos. Mīnusos neaiziet var, jā. Es domāju, nu, jā. Tu taisi podcastu, tev jābūt ļoti daudz klausītājs. Tas var ļoti daudz Latvijā var saprast, teiksim, 10 000, jā. 10 000. 10 mēnesī vai subscriberi? Nu, vai... katru epizodi, vai noklausot 10 000. Okay. Vai nu, labi, pieņemsim, ka tev mēnesī ir 10 000 klausītāji. Es nepateikšu. Nepateikšu, jā. Nu, YouTube epizodiem svārstās, nu, 3 000 līdz 10 000 epizodiem kaut kurē. Ok. Nu, 5 varbūt. Un plus vēl Spotify kaut kas tur savācās. Nu, bet vēl cekot, ja tu tev dabūt 10 000 klausītājus mēnesī, piemēram, un no viņiem, nu, teiksim, 1000 cilvēki tev mēnesī samaksā 1 eiro par vai ziedojot, vai Patreonam, tad tev, nu, tu samaksā tam Patreonam, tu paliek, tiksim, 800 eiro, jā. Par ko tu nomaksā teoretiski dzīvokli un elektrību un tehniku, tad tu esi pa nulēm teoretiski. Tad pārējais, kas tev atliek, jānopelna kaut kur ēdienam un kaut kam tam līdz. Jā, nu to var, es nezinu, uz virtu vajadzēt. Nu var, jā. Tad jau principā latvēdzē ir brīdzē. Jā, tad, bet vienīgais, tu vajag radīt tādu saturu, kas interesēs tos 10 000 cilvēkus, vai kaut vai 5 000, bet lai 1000 tev samaksā Ērikam. Vai dabū 10 cilvēkus, kas tev samaksā kāds pa sotakam? Arī, tad jāsmēkās. Uzsāk uztaisīt latviešu podcastu, kur mēs uztaisam marketing ķīnas tirgumu. Tur mēs stabil kaut ko dabūsim, tāds ieskats. Austrumējās kultūrā. Mēs uzdēļ ieliekam biežā White Monkeys, zini, kas ir rikals? Nu, Ķīnā, jā. Bet mēs būsim White Monkeys. Es vajag, jā, tipa, ka mūsu podcasts klausīsies ķīniešu? Jā. Un mēs tikā mēs... naudu. Jā. Tā varētu būt, jā. Kā viņam bija tā valūta? Juani? Vai kā bija? Juani, jā. Jā. Tad mums te būs pilns, tipa, juaniem. Jā. Ķīnā jūs būsies šausmīgi slaveni. Nu, nenormāli. Vienā province. Jā. Province, jā. Vai tā Shenzhen. Jā, vai tajā varētu tieši būt. Shenzhenā? Jā. Un tur tieši dzīvo kaut 300 miljoni. Un tur jūs būsiet nenormāls labi. Citu nevi, kur jūs nezinās. Jā, citu nevi iestēdzinās. Pat Latvijā nezinās. Latvijā nezinās. Jā, mēs prost nestrādājam. Jā, jūs reizgar aizbrauc turieni, jums tur atdod visu savu naudu, jūs varat rost apakaļ. Nu, es domāju, tā varam tādu biznesu modulīt. Uz dobro, jā. Kā domā, tas... Tas ir reāli, ne? Tas ir reāli. Tas ir reāli. Es domāju, ka vajag, ne? Es domāju, ne. Kāda jūs tā panākuma atslēga? Jūs podcast? Podcast? Mēs viņu taisnījām ilgi.
Mēs cenšamies sevi neierobežot un... Krozbe neierobežot. Nu, tā zinām, ka mēs cenšamies, nu, tur diezgan daudzas lietas tajā podcastā izskan, par kurām teorētiski, ja viņas izgriež ārā un ielai publiski, mums varētu... Kancelot. Kancelot, saka, par kriminālu atbildības, par melošanu, par nomalnošanu, jā, jā. Par mudināšanu, sacelšanu, daudz ko citu. Mēs, nu, mēs esam to definējuši kā humora podcasts, un to nevajadzētu uztart nopietni. Bet tad jau kāds kādu jau varīt izdomāt, tad, ja mēs aicinām tur, nu jā, ejam, gāzt valdības, izst logus ārē, ka moši kāds padomā, ārē, ka viņi tā tiešām domā. Bet un tā panāk maslāk, jā, regularitāte, tas, ka ir pievienots video. Tas, ka mums tas koncepts diezgan skaidrs, ka mēs vienkārši muldēs un nebūs nekā cita. Tas arī viss, un tad cilvēki kaut kā pieraduši pie mums, un ka nav kaut kāds... Mēs neaicinām viesus, piemēram, parasti, ko citi dara, vai ne? Vai ne, tieši tā, jā. Par to es arī esmu aizdomājis. Un tad mēs vēl arī esam tādi jauki cilvēki, es domāju. Tad, no, tad normāli, tiek pūrnē. Jā. Liepiņš jau te bija vienreiz, ne? Liepiņš, viņš tepat bija, jā. Kā viņam gāja? Divas stundas arī galvenais, es nepaļušu divas stundas, nevis mēs tirbrīt. Pārnājot jūs, tagad man atrakā jādod Eduardam darba maiņa. Eduard, jā. Arī tu strādā, jā? Jā. AMTSF, jā. Jā, es nemāk. In-house rappers. Jā, mums ir reperi, Delfi ir vienkārši reperu. Saiets tāds komūna. Jā. Darba kolektīvs. Tu studīties Delfi. Ēkā kaut kādā. Jā, kur var uztaisīt beats, tas būtu zēbīs. Un tad līna dzērta, un kur jā, ir dzērta. Līnu? Līna. Nu, līna tā kā, līns. Jā. Apdērba, jā. Baigi labi. Delfos šitā studijā visi ar līna apdērbiem. Tikai līna, tikai līna. Jo tas tā kā, nu, ērti, vai ne? Tas ir latviski. Tā kā latvijas zemnieks, latvijas zemnieks, vai ne? Nē. Domā, nē. Nebūs, nē. Nebūs. Latviešu zemnieki. Mēs neesam zemnieki. Bet redzi, tā kā mēs sākam muldēšana, bet redzi, ka muldēšanā jau arī ir kaut kādas sarežģītības. Muldēšana šausmīgi sarežģīta. Jā, jo beigās, ja no alkohols iesaistīts. Oi, tas sarežģīt, jā. Jā. Es vispār, runāt cilvēkiem bez alkohola, tas ir ļoti nopietnas darbs. Es apbrīnoju tos. Piemēram, Grūzijā, ja, ir tāda valsts, tur tu izēj ārā paskaties, parkā sēž onkoļi, nu kaut kādi 4-5 onkoļi, jā. Un caurām dienām viņi tur sēž un vārās, un runā, un muld viens ar otru, un argumentē, un stāstu, un katru dienu ar vieniem tiem pašiem purniem viņi iznāk ārā un runā. Tāpat arī tante šitās krievus. Jā, mēs prosti bazarē. Šī tik ekstravērti cilvēki, kā jā. Viņiem tas sanāk, es satieku labāko čomu, man ir 5 minūtes, ko pārnāk, nu tā, nu, es domāju, tas ir vārds. Kā... Jo, man liekas, ka viņām vienkārši citu nopūt. Jā, visu dienu, piemēram, viņas kaut ko mājās vienkārši sēž klusumā un tad satiek savas drušķas un runā. Un tie onkuļi arī diskutēja pa vienu lietu, ko viņi vakar dzirdēja ziņās. Un tad viņš sēž un runā ilgi. Jā. Kā viņi atcerās tās lietas? Mēs man varu nokurīt smadzenes, vienkārši neatcerās. Nē, man šeit viņi atcerās tikai to vienu lietu un visu. Man liekas, jau vienkārši nav citu, ko darīt. Jo, zin kā, nu, tu jau arī nesēji tikai mājās, ne? Kuguri, tā kā, nu... Kaut ko nodarbojies. Jā, atnāca podcasts. Jā, atnāca uz mūsu podcasts, pieņemsim. Kaut kas noteikti. Uzreiz tikai kaut kas cits. Pārstāk, es izēru mājas un nonāku pie sestām, kas šorā arī sēdēt mājās. Mēs varam sazumīties. Nē, podcasts lai Giedriks ir tikai dziedz. Tad ir mērķis. Zoomā nevajag. Zoomā nevajag, tad ir mērķis. Es gribēju runāt, tā nē, es... Jā, tad 3 minūtes. Un tad vēl raustās tā, tas skaļas, sūdīgs internets. Tu pat pagi man kameru izslēdās. Kādam ienāk kaimiņš prasa naudu, es nezinu. Nav. Bet, nu jā, es arī tipa esmu tā kā uzskatīt sev par introvertu, bet man parasti ar tā kā pareiziem cilvēkiem man ir daudz ko runāt. Es varu nobazarēt ilgi. Bet, kad cilvēki par bezjēdzīgām lietām bazarēt. Piemēram. Nu, tas arī ir, tas ir... Jā, kas ir bezjēdzīgs tev? Tas ir subjektīvs. Tas ir ļoti subjektīvi. Nu, kas tas ir bezjēdzīgi dzīvē? Viena lietas, kuras man vienkārši nesaist, tā kā kaut kāda, kuras vispār neesi iesaistīts tie sarunā. Jā, es nevarētu zināt ilgu par kriptovalūtām un NFT tirbi, jo mums diecē paši galā. Pagai, tu neesi kripto? Pagai, tu gribi teikt, ka tu neesi investējis? Nē, tu neesi? Es esmu. O. Bet uzreiz es izvildu sārā. Es ieliku kaut kāds tajā bitcoinā, kaut kāds sotak, un tagad bija 102, tad es ņēmu ārā. Es aizvenu šeit, ka uzvarētājs, deci. Mr. Safemoon, kur uzvārījās. Atceries tādu prikolu? Nē. Kroču Safemoon bija arī kaut kāda kriptovalūta. Jā, nu tas bija vienāk. Tu vienu uztaisīji, jā? Nē.
Es vienkārši agri redzēju. Un tāds nopirkšot dzīvokli, jā? Jā, jā, jā. Šis ir tīri 10% no ienākumiem. Nu, jā, jā. Iztērēts viss. Kredīts paņems, te tīri kredītā. Jā. Tūlīt arī BMW pirkšu arī viss. Nu, jā. Nē, 36. Kripto buržu, es tā kā ticu, kā... Esi dzēs to fuiku? Nē. Nerādās. Tā kā Austris? Vai? Nē, viņš prosti reklamē, ķipa. Jūs visi esat vērgi. Jūs esat vērgi. Viņš tā kā man dzīvot, un viņš rāda kaut kāds piesniegs. Es gribu būt vērgs labāk, tad jau. Tu labāk vērgs negribu būt kripto? Es gribu būt tikai vērgs. Vai kas tev kripto ir? Man nav nekas pret, bet man nav nekas arī baigi par. Ja tā ir nākotne, to jāatcerās. Es brīdim dzirdu, kā tā nākotne zemē, diezgan strauji. Decentralizēt nākotne, viss anonīm. Nē, viss. Jūt, mēs uz priekšu. Metieties iekšā līdz kaplam. Kripto jau kaut 5 gadus ir nākotne. 5 gadus jau. Viss saka tikai nākotne. Es investu uzrāšu investēt narkotikās alkoholam un savas sevis degradācijā. Jūs darīt. Man to pietiek, vai ne? Jo ko vēl vairāk vajag? Pasācīju, šodien redzēju divus, vienu, es teiktu, tiešām laimīgu cilvēku, neviltot laimīgu. Viņš man pasācīju, kāds notika. Bet no rīta bija jāskrien uz vienu vietu. Bet ceram, es tomēr iedzeršu kafiju tādā vietā, kā Mārtiņa Beķerēt uz bruņinieku. Bruņinieku brīvības. Kas tā pīdēja tev? Kas? Mārtiņa Beķerē labu kafiju, tu saki. Kas? Kafija laba Mārtiņa Beķerēt? Es nedomāju. Nē, bet kāpēc tur Es to stāstu par to, ka es redzēju, tu laimīgi cilvēki. Es vienkārši gāju kaut kur jāiet ar kafiju, lai Mārtiņa Beķerē būs kafija. Es eju stāvu rindā, un pirms manis priekšā stāv tāds pāris, nu tāds sociāli neveiklas pāris, un tā to varētu nosaukt pareizi tāds. Es varu redzēt, varbūt, ka viņi... Bučojas? Nē, nu viņi tādi, kā lai to, tādi provinciāli nedaudz, vai kā lai to pieklājumu pasaka, tādi stīvi, neveikli tādi. Nu, nē, nav klases krutākie cilvēki, teiksim tā varbūt. Tādi meitini un puisi pāris es tā pieņem, varbūt brāls māsu. Un tas čalis pērk tās lietas un saka, būs divas kafijas un divas speķu pīrādziņas vajadzēs, divas kafijas maizītes, divas vecrīgas arī vajadzēs. Un aizmirēs tā meitene, un tā, nu, nav, nu, viņa nedaudz varbūt apaļīgi ir pieņemsim, ja? Un viņa tā šūpojas un smaida pilnā balsī smaida par to, ka viņai tūj būs tās bulkas. Nu tā, kas redzēja tiešām laimīgu cilvēku šodien. Tu kaut ko paņēmi no tā visu tā? Es paņēmu kafiju, jā. No tā visu. Un aizmirst prost, tikai tagad atcerēju. Jā, tad es jā. Kur tev mīļākā kafēja? Mārtiņa Beķerē, ne? Jā. Mīļākā kafēja Narbesen varētu būt. Jā. Jā, un vēl kalvēl normāli. Ka tu iei kaut kādā, ķipa, Narvisinā, kas tu kaut kādā stūrī, nu, nepārāk apmeklēts, un tur tas viens hotdogs griežās. Tas tāds patīkams. Strādājas Narvisinā, tāpēc man tā ir mīļa vieta. Tu forši strādās. Vistībā priekš, nav tā, ka laba nauda, noteikti. Es domāju, ļoti šaubos, ka tur laba nauda, es ļoti šaubos. Normāli. Bet priekš tā, kā darba pieredze, vidusskolēnam, man tā bija ideāli, tā kā iepazīst komunicēt cilvēkiem, saprot, kā notiek veikals, kā notiek darba rutīna. Es biju priekšzīmīgs darbinieks un ar lielāko prieku. Tas notik Džāgavā? Tas notik Džāgavā. Jā. J-City, boy. J-City tāda apisē. Apisē pilsēt. Viņa konkrēti apisē pilsēt, jā. O, tev ir pieredze, jā? Nu jā, es ar mašīnām saistīs un tur vienmēr nāk visādi stāsti. Nu, viss labanākais ir. Riepaustis. Riepaustis un mans skolas biedrs. A, jā? Jā, Jelgavas starptautiskā skola. Kāds viņš bija skolā pastāstīt? Tās pats arī bija apmēram. Nebija draugi vispār? Bet viņš jau vienā klasē gājāt? Ne, vienā klasē mēs negājām. Ne, viņš bija jaunāks pāris gadus. Viņš tāds, nu, viņš bija tāds veiklais puika, kad viņš tāds ar lielām acīm visu laiku. Tāds, ņemās darāt. Jā, labāk pamēc visu, ko nopis. Tā jau. Normāls čalis likās. Tur viņa nedraudzēja. Labi, draugi, neviem, man liekas, sveicinājāmies. O, pilnīgi sveicinājās. Jā. Tad jau viņš jau aicina pie jums. Nu, es dzirēsim otru pusi šitam sveicināšu. Varbūt, vai būt. Kaut kā citāt klasi. Mēs Jelgavā draudzīgi bijām, neviens nenolika viens otru, nekāvās. Cik bieži esi kāvies? Nekad mūžā. Nekad mūžā. Nekad mūžā nav skāvies. Bet ja tev būtu jākāvies ar kādu, kur tu izvēlētos? Tā, ko es kautos? Man nav pat tā, ka man kāds rieptos šausmīgi. Ne, man visi cilvēki patīk. Es daudziem nepatīku. Un tas tikai pareizi. Tev daudz skaita? Nu, ir kaut kādi, jā. Bet pārstāv man, es nepatīku tiem džekiem, kur meitenēm es patīk. Es tur neko nevaru darīt.
Jā, tev bija kaut kāds incidents? Viņi kāds bieži kaut ko tur raksta internetā, blē, tur kroplis sīkais, blē, kāds tur nafuk. Bet dzīvē ir kaut kas bijis, nu, tā reāli. Ne, kaut kādi ir bļāvuši kaut ko tur, es uzstājos, skatos, un tu no lai es bļāvu, blē, ko tu tur nafuk dēru, tā skatos. Uzstājos, kāl naudu. Skaties. Tad atnāc te. Es jau komēdīti jau tā kā vairāk jau bišķi pieklus, ne? Bišķi ir pieklus, bet ir tā, lai uzņemtu var jau to enerģiju nākt un jau nerai. Es ceru, ka 2024. Gadā būs mani solo izrāde. 2024. Tu tur ļoti laicīgai plānā. Nu, protams, viņa ir jāreksta apmēram gadu tā izrāde. Mm. Un tad jāesi... Cik ilgi stundu? Stundu, jā. Un stundu uzrakstīt vajag gadu apmēram, es teiktu. Labi, labi. Tā kā tas ir process, tieši tas scenārijs un tad... Bet tad, lai uzrakstītu to stundu, cik es atrast, jā? Nē, nu tā apsatrast, tas būtu mazākais, labāk, lielākais... Materiāli uzrakstīt stundu, tā kā tu uzraksti 5 minūtes mēnesī vidēji, nu vai, nu labi, tu piesēdies pie datora vai pie kā, izslēdz nakuļ visus tos televizors ārā, tu netraucē, vai tieši ieslēdz, lai tev iedvesmo. Un raksti, domā stāstus, tad tu saliec kaut kāds minūtes, ej uz open micu, izmēģini, saproti, okei, okay, šitas strādā, šitas nestrādā, liekam iekšā, ņem mērā. Tā sakombinē beigās savu pusstundu, stundu, nezinu, cik tu gribi. Un tā ir skaisā. To visu vajag desmitiem reižu izmēģināt. Jā, ka to es gribēju teikt, ka tev visu laiku regulāri jāuzstāja. Visu laiku izmēģini, tas tad tad izsludina izrādi, izpārdod viņu, taisa reklāmas, tad taisa izrādes un... Vēl naudu, vai ne? Vai ir nepelni? Ja tu taisa izrādes, tā kā izrādes, ja tu, kur tu uzstājies un tev nāk, teiksim, 200 cilvēki, kas pērk biļets, kaut ko tu nopelnīt noteikti var. Vai tu no tā var dzīvot? Nē, nekādā gadījumā. Bet kaut ko nopelnīt var. Kaut kādai mašīnai sakrāt noteikti var. Tā. Bet vai tad pazīstamais komiķis Rudolfs? Jā. Viņš ir nepelni ar to? Nē, ne, viņš pelna, bet tas jau nav vienīgais. Viņš tāpatās ir savi raidījumi vadāmi, savi pasākumi vadāmi. Nu, viņš ko paralēli, jo kā Amerikā komiķi paralēli visi arī ir aktieri. Jā. Daudz, ļoti daudz vairās. Vai mums jau, mēs jau arī, nu, kur tu mēs varam būt šeit aktieri? Nē, nu kaut kā ir jau, vai ne? Nē, nu, trīs seriāli Latvijā ir, bet tur ir mums jau jā. Arī 5 teātri un tiem aktieriem, kur darbi viņš arī jādara. Arī fos. Un, es samaksāju tādu rūbu. Nē, darī, tev ir ko, tādā ziņā sūdzība nav. Tas viss labi. Kādi nekļi vēl 23. Es nenosprākt jau būtu ļoti dzēbīs. Jā, pirmie. Nenosprākt, es vēl biju bišķi, ai, bļē, es vakar aizmirsu. Es dolu lingo, tagad mācos itāļu valodu bišķi. O. Kādi nekļi? Un tā, lai kaut ko iemācītos, jo tie ir tā, lai iemācītos. Zin kā inčīgā kaut ko skatīt. Man patīk skatīties itālijas televīziju, piemēram. Kur aizbraukt zārzenam, man lielākais prieks ir, pat tas, ka es tur redzu, kas tur smuki ārā, kaut kāds piramīdes, nē, apgūties viesnīcā, ieslēgt televizoru un skatīties, kāda viņiem vietējā televīzija. Jā, sapcīt, pa Itāliju tieši tā arī bija, ka es biju Itālijā, man vēl sens tā. Kur tur ir Itālijā? Es biju godīgi, tur, kur kauns tās liels. Vezuvs? Neapolē? Nē, tur, kur bija laik, tas lielais ezers. Etnes ezers? Varbūt. Kroči, liels ezers un blakus kauns. Es vēl braucu augšā pa to, tai. Aiz biju Florence, laikam. Florence? Ap Florence, jā. Jā. Ap Florence, man liekas. Florence nav liela kauna blakus, man liekas. Tur kroči? Tur daudz kauna. Kur es aizmirs, kā tu ezers sauc, bet zinu, ko tu Komo zini. Ezers. Komo ezers varētu būt, jā. Nu, kroči, es tur biju. Man vēl sens teici, mēs skatījāmies terkuši tā. Baigi labā valoti. Un Itālija, man liekas, citādi baigi plūstošā. Jā, saprotam brīžiem, viņi runā, tu saproti, ko viņi saka, bet tu pats to nevarētu pateikt, bet kad viņš pasaka, tu saproti, viņš saka, tur ir... Viņi arī ar spāņu kaut kādi ir bišķi... Jā, viņi no viena zara ir tas ir latīņa, tas te... Jā, latīņš zars saucamais, vai ne? Saucamais zars. Kur ir latīņa? Rumāņi varētu iemācīties. Jā, ļoti noderīgi, tā ir populārākā valsts, paloja pasaulē uz Angļu. Īstenībā tagad daudz pāriešot, Google pāriešot, rumāņi. Varāk nebūs kom, tagad būs Rom. Čigāna valdīs par pasauli. Viens no mērķiem. Viņš jau tas, ka startēja kodās Jelgavas vēlēšanās, vai kur pa kaut kādā. Nē, jā, bet viņš arī atmetās uzreiz. Ah, okay. Un tur bija tā kā, es atceros vēl, es pat malīgs esmu pieminējis. Bija viens edēt video, kur viņš tā, jā, startēšu, jā, es būšu pirmais, nākošais video. Un tie heiteri baigi daudz, es laikam nē. Viņš jau baigi tos heiteri tiem galvā. Bet to mēs esam 100 reizes pārunājuši.
Ai, ai, ai. Pēters nevajag ņemt vēl. Tieši tā. Es domāju, ka tas kā kompliments ir tajā brīdī. Jā, jo cilvēki tieši uzmanīja. Cilvēkiem skauž vienkārši. Čū. Un nav pašiem ko darīt. Es nekad tu esi skaitos kādreiz pats. Noteikti kaut ko es vēl tagad noteikti. Nu tā, ka tu esi vēl tādās, nu, bet tā, teiksim, Facebookā kādu komentāru uzmāks, stulbais nāk, ko tu iedomājies? Sen noteikti tā nav bijis. Kaut kad var būt, bet laika varbūt pat nē. Nenāk prātā līdz tā godība. Jā. Nē, nu varbūt tikko vajag situācijas, kur to pat vajag. Kāds raksta par to, ka vakcinēties nevajag un ka viss tā afēra ir... Un ka visi mēdija ir nopietni, tad es gan es varu kaut ko ierakstīt. Tad es, diemžēl, kļūst par heiteri, ja cilvēks apvaino mani personīgi un manu darba vietu. Bet tu domā, ir jēga, tipa, viņam kaut ko teikt? Nē, tā vajag nē. Tu man, tā kā tīri uz emocijām. No... Laikam, ja bieži vien tā padomā, un ko tas mainīs, ka es ierakstīšu? Nē. Es tā, vispār jā, Edžiņ, tev taisnība, es esmu muļķis. Jā, viņš tā, jā, es esmu kropus. Paldies, ka pateici, es tevi sapratu, jā. Neviens nekad neatzīst to, ka viņam kaut kur nav bijis taisnība, tā nekad nebūs. Vai īpaši internetā. Jā, nekad tā nav bijis kāds, tajā brīdī, kad Latvijas Twitterī kāds ierakstīs tādu frāzi kā, vispār tev taisnība, es kļūdījos, vai sāksies kaut kāds virpuls un vēlns iznāks. Sāksies kaut reāli tāds sabruks. Jā, viss sabruks, viss tā ādu, visi nevarēnās, vispār eksistē. Nekad neviens neatzīst, ka ir kaut ko. Un kaut kāds atzīsies, piemēram, kāds politijas Latvijā, ka viņš pie kaut kā ir vainīgs, nevis kāds cits. Tad arī būs kaut kāds. Saule mēnesi vietām samainīsies. Tad šitā simulācija vienkārši beigsies. Jā. Jo tas ir tā kā, nu, jā, tā kā ir nulli izdalīta pārā. Jā, nav iespējams. Jā, ar nulli dalīta. Jā, beigās to saimu sastādīju, vai nē? Es nesu. Sastādīju. Jā, sastādīju, ja kaut ko viņi tur dara, es jau varētu nesaku. Kā vienmēr latviešu teiciens, nē, es tur, es novēlu, jā, bet es jau nesaku. Nē, es pa politiku īpaši neierunāju. Jā, es arī, nu, tas tāds, piemirēt var vai nav bija. Tiek paši galā. Nu, vienīgi. Paši politikā neies? Pagaidām, jā. Ap 50 tā. Nē, nu tā, ka man viss pārējais būs apnicis, tā kā viss podcasts būs beigšies, stand-ups, satīns, viss būs beidzies. Jā, tas varbūt arī varētu kaut ko aiziet, pasēdēt, vienkārši papelnīt naudu. Jā, kad mūrnieks tev pasauks. Es pasauks? Mūrnieks. Nu, uz viņu partiju varbūt neiet. Bet tā kaut kad, nu bet nē, man vairāk patīk tas, ko tagad daru, jo zini kā, ja es tagad iet uz politiku, tad viss šitās lietas vairs nevarētu baigt. Ja es nevarētu teikt, tad visi teikt, o, reku, šitā komedija Latvija atbalsta šito partiju, bē, tā nevar. Nā, nu jā, jo tas varēks tos interšu konflikts. Tas jau no vēlums vai ne tādas lietas. Jā, tā jau, protams, gribētu sakārtot to valsti. Mēs jau visi jau iet politikā tikai, lai izdarītu citiem labu, nevis lai tiktu pie varas un naudas. Bet kas mums kaiš valstīt? Nosauc trīs lietas. Man nav reāli ko nosaukt. Kas mums kaiš? Redzi, jādomā. Nu, tā pa lielam, šitas te klimats varēja būt labāk. Tas, un tas vēsture noteikti varēja būt labāk. Jo daudz, tiešām ir cilvēki, sapratīt, ir cilvēki, kas domā, kāpēc mums nav valodas tā kā Nīderlandē? Jā, nu, tā kā varbūt tāpēc, ka mums 30 gadiem bija Krievija, es nezinu, kaut kā tā. Nevar tā vienā dienā viss mainīties. Mums viss valsts īstenībā. Tā, es negribu nevienu tu politiķi slavēt, kāpēc, un pa lielam jau mums vizēja visiet uz augšu, tur kaut kādā ziņam, manuprāt. Man liekas, baigi sliktāk nepaliek. Vienīgi varēja tu tagad neievēlēt šitos visus, kas ir pret tām vienzimu laulībām, bet kopdzīves likumu varētu ātrāk šito pieņemt, lai mēs esam normālā Eiropā un ātrāk ganžu dekriminalizēt, protams. Jā, tas jau... Tas ir liels solis. Tas jau pa daudz prasīt. Tas arī nenotiks, man liekas, ka tas notiks, jā, ka tas notiks, tad būtu... Nākamajā sasaukumā toču vajag būt, bet četriem gadiem toču jābūt. Man liekas, kamēr Pēters Apinis tā savs to vārstu. Varētu būt. Kamēr viņš dzīves gaži nebūs legal. Viņam ir teikšana, jā, šajā? Viņam ir liela teikšana, viņam tas šaus tajā TV24, un katru reizi, ka šitā temats, jo jums jāpastāst, kas notiek Nīderlandes sanītās, tur šausmas notiek, un šitā te visu. Varbūt arī, es jau neesmu bijis Nīderlandes slimnīcā. Es neesmu bijis Nīderlandes slimnīcā, es vēl jau kā... Nav gadījies. Es varu jau iedomāties slimnīcu, kurai nenotiek šausmas. Jā,
tas pats, kas spice, principā. Jā. Tas sliktāk tā zāle. Tas pateikt tieši spats, ja spice ir gandrīz identiski molekula, tad jau. Tagad, bet tagad jaunie spaisi esat cirdējuši. Jaunie spaisi, jā, ne, jaunie spaisi, kad cilvēki ķipa ostra kaut kāds žurka indus, tā kā saltus vai kaut tam līdzīgi. Ā, nu ir jau tas arī, ka tu tur to pušamo dezītmaisā, ja es kaut ko tu ostri. Bet tas jau tāds, nu, baigi šausmīgi. Jā. Tas tā nav. Tas ir jau visādi veidi. Ir tā jaunie, bet tas ir tas, kā tu uz to skaties. Citam šausmīgi liekas, ka tu saltu pīpē. Jā, bet tā kā izliekas no Martijas, pareizi atceros. Nu, tā kā izliekas saltu? Visā Eiropas Savienībā vairs nedrīkstēs elektroniskās cigaretes ar garšām. Būs tikai pipermētra tabaks. Tā. Labi, ka mums vēl ir telegrams. Kur mēs joprojām varēs dabūt. Bet, un vēl es redzēju, bija kaut kur kaut kāds baigi steidzīgi lika petīciju, lai tā kā... Jā. Mana balss vēl. Jā, tiešām ir petīcija par izvēli, kad rīkstam smēķēt, ko vēlamies. Jā, noteikti. Īpaši zem 18. Visi Eiropas Savienība tāda. Vispār jā, davai, visu raidlēdzam, bet Latvijā pohuj, lai pīpēj. Latvijā viņi grib paši, nu pīpēj, reku petu. Jā, kur parakstīt 11,000. Jā, 11,000 grib, tad davai. Mēs nevaram ignorēt. 500 miljonu, lai dara, ko grib. Nē, 500 miljonu nevarēs pīpēt, bet tie 10 štukus, lai dara. Latviešiem laik būs savādāk būs hala. Jā, ko Latvija bez nikotīna, saldā veidā. Tas Latvija bez nikotīna, tā kā Anglija bez alas, apmēram. Nu jā. Bet kāds būs tad uzsaigā uzreiz atrast tā kā jaunu veidu, kā... Apdaubīties. Kā pārdot nikotīnu. Jo cigaretes arsenals stilīgas, salti būs aizliegt, ko mēs nākam. Mūs dirsā var, lai sabāk. Jā, dirsā būs snūs. Pamēģis to snūsi. Snūsu dirsā sabāk. Visu plāciņu. Un atsūtiet, kā jums ar to beidzās, tas sakums. Nosūt, atsūtiet video. Mums tā ziemas, kāds bijis to snūsu, vispār nēd. Bet viņi arī nevajag ēst, jā, bet, sirds sadzēvas kaut kādu sakarvīnu, tad un tā vai iedomu arī ielaku un čisti tā nodalbījos. Iesaku pamēnāt. Jā, es uz zāli ar snus. Kas? Uz zāli. Cilvēks vārds baigi patīk. Zem snusa? Jā. Ja tu nejūti to spriedzi baigi. Nu. Es vispār nejūtu spriedzi. Jā, vispār. Nu, es guļu uz tā trenižeru, bet nu, tas pats vien ir. Patīk gulēt tur, jā. Jā. Mājās nevar izgulēties ar zāli. Jā. Īpaši My Fitnessā galerija centrs, kad pīkālis 5. Tu esi pilnēji ēžģim, neēžģim, nē. Es kādu brīdi neesmu gājis. Vai jau to afri. Futbolu šeit tad uzspēlē. Tas man patīk daudz labāk. Tā sporta, piemēram, skriet. Es vispār nevaru, kas tie cilvēki, kas var paskriet? Kā jūs skriešanu var? Tur vajag, man liekas. Tas ir arī atkarīgs, kāds tev ķermenis. Jo, nu, parasti skrējai viss ir tādi, nu... Slaunitīva tāda. Tāpēc jau viņi ir tādi, jau viņi skriem. Man patīk tieši tas mēdz, ka tu skriem pakar bumbai, tur kaut kā. Jā, kad ir tolks tam skriešanā. Jā. Sūdus par tās nozīmē. Tur vajag ļoti labi savu laikapstākus arī skriešanā. Protams, tu vari pierast šitādā laikā. Tā gan es atsūdzējis pumnus, kas mīnus 10. Nu jā, bet tev jāpierod. Bet pamēģini tagad iziet ārā, tev pēc 2 minūtēm būs tā te kakls viss aizsals. Nu, būs dirsā. Jā. Tādā ziņā. Jā, ir tikai uz My Fitness, jā, nu, par kabinaments, un jāizmanto tikai tas skriešanas. Jā, ir tikai mazgāties. Jā, arī. Lai ūdens nav jātērē. Un tas tārgs. 5 € kubikmetrā. Tā man kaut kā tā, jā. Tā esmu šķiet jācitreiz. 5 €. Mhm. Tu nezini, cik šita maksā viss? Cik tev maksā gāzi? Kas man maksā? Maksā rēķini. Es neteikšu tādu informāciju. Drausmīgi daudz. Tā ko jā. Dirsā daudz. Es vienkārši negribu teikt tādu skaidrus, nepadomāju, ka šausmīgi daudz pelnu nav. Un cik tu pelnu? Es nokusināšu to darbu. Nē, būs pīk. Kā kur mēnesi? Viss kaut kā gadā. Neko daudz. Katrā ziņā ir jāstrādā vēl. Papildus, lai atrādos. Nav tā, ka es varu atļauties neņemt kādas haltūras, kad mums pietrāva. Jo man pietiek. Nē, dažreiz ļoti aizņemts, dažreiz tiešām nē. Piemēram, ir gadījumi, kad es ar visu nedēļu nokapāt pleisi, tās ļoti labas nedēļas. Bet šo tagad kopš novembris nāc pleisi ieslēdzis iekšā īsti. No sanās. Kāds to gamer tag, lai visu pievienotu? MR Balins, tāpat kā visās pārējās pasaules vietās, man liekas. O, kaut spēlē? Nē, es aizmirsu. Tur man ir PlayStation, man ir Pesto Tambura, droši pievienojot. Spēlēju FIFA, NHL, NBA. Un Rocket League. Tu esi sports piekatājis. Es sports skatos 24-7 dienas. Tāpēc man kaut citam nav laika. Līgumas ejot. Pelnījā, nāk ko jā. Beto? Jā.
Diemžēl. Tu viņam esi Nika Eidziņa grupā, tas ir prediction, jā? Nē, es pats tik daudz sekoju sportam, ka es citiem varu pateikt, uz ko jāliek un uz ko jāliek. Uz ko jāliek, lai tu var visiem var ieteikt un pēc tam devai vainot? Uz tiem, kas uzvarēs. O, ok. Saliec vairākas, tā kā nevis, neliec tie, kam ir liels kojums, bet paņem trīs komandas, kur var maz kojums, saliec kopā un lielākajā daļā gadījumā viss notiks, ja nē, un var gadīties, ka nē, un tad papas nav. Nē. Bet to, ko vienai, to parasti iedod, jā? Jā, to iedod, tad tu var paturēt, likt citu parasti. Mm-hmm. Man nav paļā pieredze, man slikta pieredze, teiksim, tā es jā. Jā, kas viss nav. Dienas beigās vienmēr tu būs papisējis, tāpēc neiesaku. Tu vienkārši tā adrenalīnam, zini, skatīsies futbolu, zini, ka tu visu ar čomiem skatīsies, tīri, lai inčīgāk, tu var, lai pastiprināt tās emocijas. Tad uzliec naudiņu, lai... O, vinnēju, reku, ja viņi vinnēja, tad šokar es esmu dzērs pa velti, piemēram. Ja viņi zaudēja, tad es esmu nodzērs divreiz vairāk, kad es nodzēru. Jā, tad ir vai ļoti zaidīs, vai ļoti kujoks. Tas kā stimulants. Tie stimulants, jā. Tā kā skatīt. Tā nepēc ir nevis apri, bet... Jā, līdz es liekas. Jā, tas 15 eiro. Jā, nebojāsiet veseli, nebojāsiet metālu. Jā. Kuru vietu jums ir iesaka lietot mums? Optibet? Kuru vielu? Jā, nē, vielu arī. Vieti. Ā, nu viņas visu, nu es iesaku Fenibet, bet nu visas ir vienādas plēlām. Neviena neapis, nu otru nav tā, kas nav. Nē, neviena nav nekāda apisē, nē, visi notiekās. Parasti izmaksājām. Nodoks maksā, bet tev te naudu. Es negribu par to komentēt. Atteicies, jā. Es nezinu, viņa maksā nodoks un tā, ko es papišu. Es domāju, ka viņa maksā, jā. Pats bank, es domāju, tur nav varīgi. Tā vajadzētu būt. Nē, man šeit tas kompānijas ir Dubajā. Tad arī nula, viss. Morš. Nē, Kiprā vai Maltā, kur tu vari arī atcerēties. Jā, kur bija zero kāreks? Eiropā man nebija. Eiropā nebija, man šeit. Eiropā nebija tikai Dubajā, jā. Nu, kaut kas tajā Maltā un Kiprā arī notiekās, kad viss tur, viss, ka zinā, reģistrēta tur. Man tikai Arlo vai tikai arī nav. Monako. Vai Monako tieši? Monako, man tikai Arlo ir pusi mīnus viens un spats. Jā. Jā. Tā ir valsts un pilsēta. Mā pilsēta, jā. Man kā skaidrs. Nezināšu. Tur nebija kaut kāda monarhija vai kas ir nebija kaut kāda princi? Jā, tur ir Monako karalis vai princis. Monako princi piedalījās bobslejā agrāk, starp citu, kas ir interesanti. Ko viņš Monako pārstāvēt? Jā. Jā, vajag daudz cilvēks, ko tu... Šo ar dukuriem vai neuzkrējās? Nē, dukuri ir skeletonā. Tas ir... Kurš bija... Bobslejā, kur bija? Bobslejā bija Zandes Prūšas agrāk. Savulaik. Savulaik, jā. Daudz. Bobslejā ļoti daudz visu kaut kas tur bija. Tagad mums kaut kā neitē Bobslejā. Nu, nosacīt. Ne tā kā. Vispār tas ir mērs sports, kurā Latvija var dabūt medaļu vienīgais. Jā. Pagājušies, ka dabūjām bronzu vai ne, cik tāds. Jā, tas bija kā neļās. Tā kā negāja labi. Pludmales volejbola? Jā, pludmales volejbola. Jā, savulaikās arī labi. Nē, tagad arī. Tagad arī? Arī meitenes, jo viņi dabūja medaļu, jā. Tas bija diezgan šokējoši. Šokējoši. Latvijā jau labi, kad gandrīz dabūja. Jā, tas ir labi. Nu, priekš mūsu valsts izmēriem, tas tiešām ir iespējīgi. Jā, mēs jau tur tā... Cik mēs esam tā, nu, 2 miljoni? Viens ar pusi. Nē, ir 2 miljoni, ieskatot tos, kas ir ārzemēs, jā. Nē, mēs apaļām vienmēr uz augšu. Tieši Latvijas? Sēdējās 2 metri. Nu jā, 2 miljoni, 2 metri. Ar kādām vai ne, cik kādu precizitāti mēs nopaļojam? Ar vislabāko, visprecīzāko. Visnodarīgāko. Laimojošāko. Jā. Cik mums ir šobrīd? Man drīz jau jāpastroja. Jā, cik mums ir stunda? Mums ir stunda un pēc stunda. Mums ir stunda, tā ir bijis, man sešos mītings tiešām. Es savu, es labprāt vēl kaut kādu atnāk, bet man sarunās sešos un es tiem žālu. Nu labi, tad paldies, ka tu atnāk. Jā, paldies, ka pasaucāt. Noteikti pasaucēt vēl kaut kad, kad mēs varam kaut kādā... Kad tā iečilot. Mēs varam iebukāt kaut kad un divas stundas parunāt, tas normāli kā cilvēki. Nē, 4 stundas. 4 stundas. Jā, tas arī domāt. Jā, uzliksim vēl kādu likmi. Jā, futbols. Paralēli futbols. Futbols likmes ir normāli pasēdēs. Šis ir jau tāds iesildīšanās. Jā, šis bija tāds iepazīšanas. Snūs salā. Snūs dirsā salas mutē. Vēl to ņūtāsim tos tur LSD. Nu tas tāds. Tā lai spēlē programma. Normāli. Kā saka, normāls vakars. Es tieši ierosinājos uz bizu vaļā, ka mēs varētu taisīt vienā mēnesī epizodes, kad katrā epizodē mēs esam zem citas vielas un skatīties, kā savādāk tagad viss varētu stāt. Iesaku pamēnāt ar jums.
Jā, mums būs jāapmēģina. Skaļāk ir, jā. Ir tīpaši, ka mēs divatā. Skaļāk ir noteikti būs labāk. Jā, mēs divatā uz divām. Jā, uz divām, jā. Jebal. Tagās jau to nevarēs varētu likt YouTube. Jā. Tad to es neskatītos. Būs Patreon. Es jau Amfi, ka es paklausītos, kā jūs apmalcat. Es divi bļauju mikrofonu, katrs savu tēmu stādīju. Otrs neklausās. Nē, tas izklausās pēc šovu. Izklausās, tev vajadzētu pičot TV3 kaut kādā. Lai izdodas. Labi, ka jau esi atrod, jā. Nu, atbrauc. Lai veicas. Viss labi. Viss labi. Lāds pagaidās to. Tāpēc jau saku, mierīgi nomaldi divas stundas. Mm. Pītība šo alkos, šis es liktos kā 15 minūtes. Mhm.